Es tev rādīšu likteņa pavedienu. Tie ir gari vai īsi, samazglojušies kā pakulu virve vai gludi kā pirmais ledus, bet tie ir ļaužu likteņi. Pēc šiem vārdiem dēkla atgriežas pie ratiņa un turpina vērt ļaužu likteņu pavedienus, taču ne viņa vienīgā atbildīga par to, kas tajos tiek savērpts. Par to parūpējas arī paši cilvēki. Ar šādu monologu uz Skrundas kultūras nama skatuves iesākās Skrundas amatieru teātra sāna pirmizrāde Sirds pasakas. Iesadējuma pamatā režisors Aldis Zalgauckis dramatizējis trīs Kārļa Skalbas pasakas – Melnais Pēteris, 15 un Bendes meitiņa. Es esmu mēģinājis saglabāt to Skalbas, to daudzslāņainību, lai es negribēju viņu bakstīt ar pirkstu acīs, jā, es šito gribu pateikt, un neko katrs jau to sev, bet tur ir tā cilvēciskuma dziņa, mīlestība, skumjas, ilgas, sapratne, novērtēšana, tas viss tur ir, tās cilvēciskās lietas, kuras mēs dažkārt ikdienā par viņam nerunājam, tad Skalba par viņam runā ļoti skaudri un ļoti tā, nu, skaisti. Tā kā izrādē izmantotas trīs pasakas, tad arī lielākajai daļai aktieru piešķirtas katram pa trim lomām. Piemēram, Ritvars Stepanovs iejutās tēva, pilsoņa un gudrā tēlā. Cilvēki nevienam nepiedod viņa slavu. Jo skaļāk viņi tevi slavē, jo skaļāk viņi tevi pļaukās. Tā ir tēva lomā jau diezgan tā varētu būt viegli. Tas ir saimnieks, kurš dzīvo, kurš strādā. Tā ir viņa vieta, kā tur teikts ir, tā ir mana māja, tā ir mana sētaja, tie ir mani lauki. Nu, taisin kā par mani, vai ne? Otrā rītā es gāju apraucīt tēvu kapu, bet atradu to tukšu. Visgrūtāk man bija iejusties Bendes meitiņas tēlā, jo tomēr man caur sevi jāizlaiž ar visas sāpes un nāve. Un tāpēc man tomēr ir jāpadomā, kā es tā kā uzvedos uz skatuves, lai skatītāji saprot man domu to, ko es vēlos viņiem pasniegt manas emocijas. Jo tev vienīgi būs saist pazemības prieks. Grūtāk laikam izmisums. Nu, mēs katrs esam savu reizi izmisuši, bet šeit tam izmisumam ir ļoti būtiska loma. Viņš tos savus cilvēkus, kas ir izmisuši, viņš cenšās glābt un parādīt viņiem to ceļu, pa kuriem var iziet, no tā izkļūt, no tās bezcerības. Aldis Zalgauckis, amatieru teātri sāna, savā paspārnē pārņēmis šī gada sākumā, tāpēc gatavošanās pirmizrādē norisinājusies īpaši nopietni. Režisors atzīst, ka aktieri šādā pasaku un fantāzijas žanrā iepriekš nebija strādājuši, taču, kad piedāvāts, visi piekrituši un apņēmīgi sākuši strādāt. Pie Aldi nevar improvizēt, jo viņš tās ir pasaks un mums jāsaka tieši vārds vārdā, kā viņš ir uzrakstījis scenārijā. Ja citos amatieru teātros, lai izkļūtu no situācijas, tu var domāt, runāt un skatīties ar otru personu un improvizēt, tad šeit to nedrīkst un tev jāiekar galvā visu vārdu un tas rāda mazas grūtības. Aldim, teiksim, ir ļoti svarīgi runas, jā, šīs te intonācijas, vai ne, un runas māksla, ko, kas ir būtiski, jā, kur ir tā kā tās lietas, varbūt, kam iepriekš, nu, varbūt tās arī netik tāda vērība piegriezt. Jā. Režisors īpaši domājis arī par izrādes māksliniecisko noformējumu. Papildus atbilstošu tērpu piemeklēšanai un skatuves iekārtojumam, izrādes noskaņas paspilgtināšanai izmantoti arī ēnu teātra, krāsaino projektoru un dūmu efekti. Maruta Dene, Ivo Peršvics, Skrundas televīzija.